Re! Viss ēters ir te! Mākslinieces un fotogrāfas Ingas Erdmanes darbi veltīti Tallinas ielas kvartālam, tā vēsturei un atmiņām. Izstādes neredzamās pilsētas tapšanas laikā mākslinieci pētīja arhīvus un apkopoja fotogrāfijas no privātām un publiskām kolekcijām, kurās attēlots Tallinas ielas kvartāls pagātnē. Izstādē, lai rosinātu skatītāju iztēli, fotogrāfijas pakļautas deformācijai un ķīmiskai apstrādei. Tā sākuma doma bija, ka es gribu taisīt projektu, darbu par atmiņu. Jo tā kā es strādāju pārsvarā ar fotogrāfiju, tad mūsdienās tās attiecības ar fotogrāfiju mums mainās caur sociālajiem medijiem. Jo, ja kādreiz mēs paņēmām fotogrāfiju un mēs momentā varējām atcerēties, šie ir tie cilvēki, tās vietas, tie notikumi, un mums kaut kā raisās tās atmiņas ļoti raiti, tad tagad mūsdienās tu pāršķir to Instagramu, bet tev nekas īsti neaizķerās. Tallinas kvartālam ir vairāk nekā 100 gadu sena vēsture, un pēdējos gados šī vieta ir piedzīvojusi radikālas izmaiņas. Tur telpas centrā uzsliec japāņu arhitekta Reiji Kobayashi projektēts 5 metrus augsts un plats boks. Ziemas izstāžu apmeklētājiem te būs iespēja ne tikai vērot mākslas darbus, bet arī sasildīties vēsajā laikā. Mēs sapratām, ka varbūt tomēr mēģināt kaut ko uztaisīt pa ziemu, uztaisīt vismaz siltumnīcu, kas ir šādā izskatā mēs uztaisījām siltumnīcu, lai jau būtu vismaz kaut kāda vieta, kur satikties, kur taisīt, redzēt mākslu, kur sarunāties un domāt jaunas idejas nākošajam gadam. Projekta no augstuma gaismā ietvaros izstādes pilnveidotā tur telpā norisināsies līdz aprīļa beigām. Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.